Pavlis Štenbārs vārtos RFS komandai arī, ja mēs runājam par sastāviem. Ja pirmā spēle šajā sezonā virsnīgā un šī spēle ir sākusies. Emersons, kā teisās malas uzbrukošais pussargs, viņš tagad virsās vairāk uz vidu, viņam desmitnieks uz krēklā. Atstāja mums savaļniekam, savaļnieka Talsadiens un garām vārtiem. Savulaik bija gūs vārds ar Talsadienu tieši pret Daugavpili Celtnieku stadionā. Ervins Piņaskins. Šie trīs spēlētāji, kuri vairāk vai mazāk, bet ir parādījušies laukumā šajā sezonā. Pārējiem ar futbolistiem ir daži momenti. Šarāņins kļūdās izkājienā, bet tomēr spēj šo bumbu nospēlēt. Viktora Morusa vārdiem pēc spēles pret Valmieru. Morus teica, ka RFS ir problēmas ar ātrijām komandām, ar komandām, kur ir ātrie spēlētāji. Jovandēviņš arī rādās, viņš tagad situ un atvara bumbu Šarāņins, pēc tam arī noķēr. Savā soda laukumā Nikita. Uzreiz centrējumu vai tomēr izspēlēt uz āru, uz sitienu. Kalga Maraša, viņš bieži vien sitšanās situācijās. Pēc ar centrējumu uz tuvo stabu Banič! Apsteidz visus raidabumu vārtos 17. Minūtē. Nostrādā pats pirmais standarts šoreiz. Stefans Banič 1-0. Kaut kur arī puspozīcija bija ieņēmis. Markijevs skien prom no mīkšto, Markijevs gar vārtiem un ir pieskarienās sitiens. Nelido bumbu vārtos, Lemaiči pirmā iespēja tagad. Banič, Zelenkovs pieslēdzas. Zelenkovs apspēlē vienu, tagad driblās sodlaukumā Emersons. Bloķēts sitiens, Rikošeti, Pāris un Ismaēls netrāpa! Kā viņš šeit netrāpa tuvajā stūrī? Zelenkovs. Zaudēta bumba, pēc tam pārkāpums uz dzelto kartīti, nepat uz sarkano. Vēl viena sarkanā kartīte BFC. Un tagad mēs skatāmies atkārtojumā ar taisnu kāju izklipienā pret Elvis Tuglē. Ļoti neapdomāts lēmums un es šaubos, ka šo lēmumu var vienkārši cerības. Savaļnieks, izpēc pēdējais uzbrukums mājniekiem, Kuadio, šeit virsa bumbu vārtos un Šarāņinam jāpastrādā. Nav viņam tāds augums kāds ar Orulam ar labo kāju, laba iespēle uz talo stabu bīstami, bet šeit izgainā Štenbārs. Pirmoreiz tā nopietna Štenbārs iesaistās spēlē izgājienā, noceļ bumbu no galvas pretiniekam un RFS varēja arī ielaist vārtus pirmā puslaika pēdējās sekundēs. Doras uz kreiso malu. Oļģēt Raščevskis kā pussargs. Un ne, nav taisnībā. Smailē spēlēs tagad Diedju. Un Mariš nomaina Ismēlu Diomandē. Tas nozīmē, ka Zelenkovs tagad spēlēs augstāk. Kamēr Mariš aizsardzības kreisajā malā. Emersons aiziet projām sīt, vēl viens sītiens un tagad gan bumbi ir vārtos Darko Lemaič 2-0. Spēles pirmo stundu noslēdz ar precīzu sītienu Darko. Emersonam Lemaič piespēlē, bet netiek bumba līdz Emi. Tur ir Tihonovič, Panič, atņemta bumba kļūda, Ķigurs 3-0. Un skrien uz centru, tiesuši asistents nebija aizmugrē Mārciņš Ķigurs. Īsā laika posma. Ejams gan RFS, gan Riga komandai vismaz, varbūt arī Auda ar Liepai kaut ko parādīs. Savaļnieka sitiens un Savaļnieks trāpa no distances! Stūri nevelk arī šodien Nikita Šarāņins jāsaka. Roberts Savaļnieks panāk 4-0. Noteikti arī viņš. Fantasy spēlē daudziem ir. Un nopelna tagad 6 punktus par rezultīvu sitienu. Roberts uz labo malu Zelenkovam. Zelenkovs pret Molotkovu. Džī, tas ir laba precīza piespēle sanāk. Un Nodišarijas sitiens atvaira Šarāņins. Vakaru, jo nākamās divas spēles Rīdziniekiem būs viesos. Marhievs krīt sodlaukumā. Vai tur ir pārkāpums? Tur nav pārkāpums, tur ir atstiens, nu, ne, stūrstiens, tomēr stūrstiens fiksēts. Un 2. jūnijā RFS uzņems Grobiņu.
pēc 5-6 minūtēm piešķirts 11 metru sora sitiens. 11 metru sora sitiens viņam nav laba kredīta vēsture ar 11 metrniekiem, bet Maris šoreiz iesit gan un panāk 5-0 87. Minūtē. 5-0 atkārtots lielākais rezultāts. Maris vietvielais tie Rīga komandai ir 11. Vienā vakarā viss sagriežas. Un Zelenkovs idiens tver bumbu. Šaraņins izskatās, ka Liepājā līdz izlases mačam nespēlēs uz mākslīgā, nebūt nespēlēs uz dabīgā, tikai uz mākslīgā. Bet šeit LNK sporta parkā RFS uzvar Daugavpilā ar 5-0.